dzīvā leģenda grupa Innocentis Mortals no Rīgas, dibināta 1987. Gadā un, kā paši saka, spēlē izteiktu Latviju roku. Grupa sastāvā Raimonds Lagīma uz ģitāra un dzied Didis Erra, spēlē kongus un plautu, Ivars Talcis spēlē basģitāru, Māris Čistaus bundznieks un Indriķis Veitners pūšamie instrumenti. Innocentis Mortals, Sinepēs un medū. Gan derdzīgi. Vispār labi. Nē, nu es atsūtīju pirms 4 gadiem tad tās kasetes un mums atnāca vēstule atpakaļ, ka mēs neatbilstam festivāla devīzei mūsu mūziku un kastīmu. Un tāpēc mēs nevaram piedalīt. Ar ko atšķirās Mārkls Innocentis 98 no 88? Es domāju, ka tendences tās pašas ir, bet no kā ar ko atšķirās? Man liekas, vēl labāks palicis. Viņš jau tāpat ir vienmēr vislabākais bijis, bet nu, es domāju, ka vēl labāks nekā 88. Ir palicis. Un Innocentiem Mārklam arī spēcbalvu 300 latu čeks no Radio Rīgai 106,2 speciāli Madonā.